Lai apzinātu novada kultūrvēsturiskās vērtības un personības, Grobiņas mākslas un mūzikas skolā aizvadīts mākslas festivāls. Tajā īpaši godināts vietējais mākslinieks un pašportretu meistars Roberts Stārosta. Vairāk stāsta aizputs televīzijā. Ceļš, kas paver skatam no Grobiņas mākslas un mūzikas skolas loga, ved uz mājvietu, kur pagājušā gadsimta 40. 50. Gados dzīvojas gleznotājs Roberts Stārosts. Tā kā ražas laiks māksliniekam bijis īpaši radošs, tad arī viņa piemiņai veltītais pasākums zem Roberta Stārosta zvaigznes sarīkots rudenī. Viņš savā mākslā ir iemūžinājis lauku cilvēku dzīvi, tāpat tās izmantotas klusās dabas ar dārzeņiem. Vērtīgais ir tas, ka Stārosts neskatoties uz to, ka viņš dzīvoja Grobiņā, Grobiņa nav liela pilsēta, viņš tomēr palika uzticīgs mākslai. Trīs zīmētavās Grobiņas novada skolu 7. Līdz 9. Klašu skolēniem nākas parādīt savas mākslinieciskās spējas, arī talantus, gleznojot grozu ar dārzeņiem, cukurbietes vai vāzi ar ziediem. Tie ir klusās dabas uzstādījumi, kas kompozicionāli līdzīgi attēlotajam Stārosta gleznās. Uzmetam skices, vērojam gaismu, ēnu, mēģinājam viņu darbus kopēt. Ir bišķiņ tā grūti, bet mēģina uztaisīt tādas ziedas, tā kā ir īstenībā. Roberts Stārosts bijis izcils pašportretu, arī ogles zīmējuma meistars. Šī ir viena no senajām un piemirstajām tehnikām, ko iespējams izmēģināt arī jaunajiem māksliniekiem. Tāpēc zīmētavās ir gan ogles, gan baltmaizes šķēles. Nu, maize jau gan, te tagad daudz tauku vielas liek klāt, bet mēs izmēģinājām un tad to viducīti izlob. Tas ir ļoti labs veids, kā var padzēst darbu. No festivāla laikā tapušajiem Grobiņas novada skolēnu zīmējumiem tiks veidota ceļojošā izstāde. Tā būs veltījums gleznotāja Roberta Stārosta 110 gadu jubilejai, kas tiks atzīmēta nākamvasar. Salga Dreimana, Edvīns Svēls, aizputes televīzija.